Jo neviens neliek ikdienā runāt, ja? Esam paaicinājuši ekspertu no EHR, bijušo kolēģi Arvīdu, un uzdosim viņam dažus ekspresa jautājumus. Ar kādu Arvīdu auto tu pārvietojies ikdienā? Volkswagen Passat. Tavs vai uzņēmums? Mans. Ņēma līzingā vai maksāja visu uzreiz? Ņem līzingā, kā visi prātīgi cilvēki. Mālacīts, gudri izvēle. Īrēt vai izvēlēties hipotekāro kredītu? Kas tavuprāt ir labāk? Hipotekāro kredītu. Gudrs atbildes. Pieaudzis esi? Pieaudzis jau virs 30, jau prātīgs. Krāt pirkt vēlāk vai apsvērt finansējumu iespējas un pirkt uzreiz? Laikam atkarīgs, ko. Ja tu gribi sakrāt dzīvoklim, tad nekrās gan jau 20 gadus, lai viņu pēc tam nopirkt. Tāpēc ņem hipotekāro kredītu. Mašīnai, ja viņi ir pieteikami dārgi, tad arī droši vien, ka nekrāsi. Tāpēc atkarīgs no situācijas. Viens no skolotājiem man ir teicis, ka ja tu kaut ko var atļauties nopirkt divreiz, piemēram. Ja? Tas nozīmē, ka tu to var atļauties. Ja tu to nevar atļauties nopirkt divreiz, tad tu to nevar atļauties. Un tad es tādiem mazākiem pirkumiem arī pēc tādas schēmas pieeju.